Uzlabojot satiksmes drošību un nodrošinot ielu ikdienas uzturēšanas darbu veikšanai atbilstošus apstākļus, Madonā veikta virkne izmaiņu satiksmes organizēšanā. Mēs esam diezgan daudz ieviesuši jaunas novitātes pilsētā, tīri satiksmes uzlabojumā, gan apstāties stāvēt aizliegt zīmes, gan ātrumu teiksim, kontrolēs uzlikties papildus, gan arī bez apstāšanās tālāk braukt aizliegt teiksim, šādas zīmes. Bet tas tīri, lai būtu mums pašiem drošāk, lai būtu gājiem drošāk, lai būtu autobraucējiem drošāk, jo nu, mazliet šīs ceļa zīmes, kad tiek uzstādītas disciplinē un liek mācīties mums cienīt vienam otru, gan kā gāja, gan kā velobraucēja, gan kā autobraucējas. Vietās, kur noris intensīvāk gājēja kustība, piemēram Upes ielās starp bērnu rotaļu laukumu un pilsētas centrālo strūklaku, kā arī Blaumaņa ielā, posmā gan mūzikas skolu, uzstādīts braukšanas ātrumu ierobežojošas zīmes. Savukārt krustojumos, kuros līdz šim novērots satiksmes bīstamība, zīme, neapstājoties tālāk braukt aizliegts. Tostarp Augu un Rūpniecības ielas krustojumā. Augu ielas krustojums mums ir diezgan sāpīga lieta, tāpēc, kad tur ir tas ātrums 70 km/h braucot pa apceļu un Augu ielas krustojums ir diezgan nepārredzams uz abām pusēm, gan braucot lejā uz Pļaviņu apļa pusi, gan braucot augšā uz Raiņa ielu, teiksim. Ja ceļš šajā pavasarī salapo koki, tad Raiņa ielas pusi principā nevar redzēt, un kamēr bija dodiet ceļu zīme, tad nu, cilvēki paskatoties pa lampu pa kreisi, varbūt nepamana tajā momentā, ka nāk kāda cita mašīna un diezgan bīstamas situācijas rodas un ir bijušas arī smagas avārijas. Līdz tam, sadarbībā ar ceļu satiksmes direkciju, šeit nākotnē paredzēts uzstādīt arī fotoradaru. Kā skaidro speciālisti, rūpējas par satiksmes drošību tiek izmantoti dažādi līdzekļi, tostarp momentānā ātruma attēlošanas displeji. Lai disciplinētu autovadītājus ir ieviesti ātruma attēlošanas displeji, kur viens ir Gaujas uz Rūpniecības ielā, uz Rūpniecības ielas pie Gaujas ielas krustojuma, otrs ir pirms pāris gadiem uz Raiņa ielas pie Valdemāra bulvāra krustojuma novietots. Šie displeji parāda, kāds ir transporta līdzekļu braukšanas ātrums konkrētā vietā. Un, protams, tas ir tāds informatīva lieta, par to netiek neviens sodīts un tīri informē un mudina transporta līdzekļu vadītājs ievērot braukšanas ātrumu. Tad vairākās ielās ir ieviesti apstāšanās un stāvēšanas aizliegumi, kuri nepieciešami, lai varētu atbilstoši veikt ielu uzturēšanas darbus, tādus kā ielas laucīšanas, sniegu tīrīšanas un citus. Turpmāk uzmanība jāpievērš arī novietojot transporta līdzekli stāvlaukumos, jo vairākās vietās pilsētās ievies stāvēšanas laika ierobežojums. Paralēli šobrīd jau veiktajām izmaiņām, drīzumā gaidāmas pārmaiņas arī Valmieras ielā. Valmieras ielā šogad tiks izstrādāts Madonas siltuma projekts, kur tiks uz privātmājām pievadīti Madonas siltums pakalpojumi. Protams, tas nav tikai Valmieras ielā, bet Valmieras iela ir ilgstoši mums bijis sasāpējusies problēma par to, ka tur gāja ieties diezgan bēdīgā stāvoklī. Un uz šobrīd mēs neesam viņas remontējuši, renovējuši tikai tāpēc, ka gaidījām šo projektu, kad izstrādās šo projektu un līdz ko pabeigsies šis projekts, tā arī sakārtosim noteikti varbūt vienā gadā. Mēs nespēsim atjaunot segumu pilnībā jauno abās pusēs trotuārus, bet nu, investīciju plānā ieliksim arī nu, otru pusi. Atšķirībā no citiem pilsētā esošajiem trotuāriem šeit plānots uzklāt asfalta segumu, pamatojot to ar finanšu līdzekļu ietaupījumu un ilgāku kalpošanas laiku. Kā uzsver atbildīgās amatpersonas, ikvienam madonietim un pilsētas viesim pret esošajām izmaiņām lūgums izturēties ar sapratni. Izmaiņas veiktas, lai uzlabotu mūsu visu satiksmes drošību, lai visiem iedzīvotājiem būtu labāk, drošāk un ērtāk. Līdz ar to aicinu ievērot jaunās uzstādītās ceļa zīmes, ievērot braukšanas ātrumus, jo tas viss ir darīts dēļ mums visiem. Jāpiebilst, ka ar pilnu satiksmes organizācijas izmaiņu sarakstu var iepazīties Madonas novada mājaslapā. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.